Skaidrs, ka nākamā gada valsts budžets ir viena no aktualitātēm. Šobrīd no oktobra sākumā pašvaldības sāk sarunas ar Finanšu ministriju par nākamā gada valsts budžetu. Vietvaras norāda augstie kredītprocenti, algu pieaugums un citu pašvaldībām uzticēto funkciju finansēšana. Plānojot nākamā gada budžetus, bažīgas dara vismaz 17 pašvaldības, kam trūks naudas. Ienākumi pieaug, bet ne tik daudz, cik vajadzētu pamatvajadzību finansēšanai. Uz sarunu esam aicinājuši Reģionālo attīstības centru un novada apvienības izpildu direktoru Ventu Armanu Kraukli. Labrīt. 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 Jā, un atgādināsim, ka Finanšu ministrija piedāvā nākamā gada valsts budžetā papildu esošajām valsts programām finansēt jaunas valdības programmas vai prioritātes 783 miljonu eiro apmērā. Nu, skaidrs, ka prioritātes tādas, ka kopējās lielās ir drošība, veselība, izglītība, bet nu, iezīmēja to būtiskāko, ko vismaz no pie tā pašreizējā piedāvājuma, tas šis valsts budžeta piedāvājums nozīmē tieši pašvaldībām. Jāteic, ka tā aina ir pat nedaudz bēdīgāka, jo pēc mūsu aplēsēm faktiski tikai 13 pašvaldībām būs finansējuma pieaugums tāds, kas uzlabo situāciju. Un 30 pašvaldībām līdzekļu nepietiks, citai vairāk, citai mazāk, jo, kā jau jūs minējāt ievadā, tas izmaksu kāpums, kas ir obligāts, kas pašvaldībai obligāti ir jādara, ievarējam pārsniedz budžeta pieaugums. Jo ar izglītību ir arī mūsu pusē, mums būs jāceļ bērndārs, pedagogu algas, ja, minimāla alga jāceļ, daudz citu izmaksu kāpums. Mēs par to neesam rēķinājuši inflācijas, piemēram, procentu, bet tikai tie obligātie maksājumi, tie sastāda vidēji apmēram 9% pieaugumu, un vismaz 9% būtu jābūt, lai tu dzīvotu tā kā šogad. Nu labi, mēs esam teikuši 8%, jo 1% iespējams ir tiešām vēl kaut ko nomazināt, kaut ko nedarīt, kas ir tāds, varbūt, tāds, nu, teiksim, tāds brīvprātīgā iniciatīva, laba griba, bet kas nav pamatfunkcija. Un tam nemaz tik ļoti daudz naudas nevajag, jo lielākā daļa tomēr šo te pašvaldību, kuram ir šīs finanšu problēmas, tās nav lielās pašvaldības. Izņemot, varbūt, tur Latgales galā arī dažām lielajām ir problēmas. Un atcerēsimies to, ka pagājušajā gadā bija tāda īpaša mēģi dotācija pašvaldību izlīdzināšanas fondā 45,2 miljoni, kas ļāva pagājušajā gadā lielākā daļai pašvaldību, es saku šogad, lielākā daļai pašvaldību nu, tā strādāt saprātīgi. Un tāda īpaša dotācija vajadzēja pēc tam, pēc sarunām piešķirt apmēram 1 miljonu eiro apmērā, to saņēma toreiz 7 pašvaldības. Ja. Nu, šogad, uz nākamā gada budžeta skatoties, mēs redzam, ka tā situācija ir sliktāka, un ka bez papildus valsts atbalsta, kas gan būtu mazāks nekā šogad. Nu, tomēr tas var radīt lielas problēmas iedzīvotājiem, jo skaidrs, ka iedzīvotāji ir tie, kas visātrāk sajūt pašvaldību spēju pildīt funkcijas vai ne, vai ielas ir kārtībā, vai sniegs notīrīts, vai skolā bērndārzā ir silti, vai gal galā brīvpusdienas saņem tādā apmērā kā šogad. Jo jāteic, ka, protams, pašvaldības pilda ne tikai tos obligātos pienākumus, bet daudz vietu reģionā, nu, tās sociālās pilvena veidošana ir lielāka, un, piemēram, ir pašvaldības, kur visi bērni saņem atbalstu brīvpusdienām, kas tajā konkrētajā reģionā ir svarīgi. Un tad, ja tev ir no šitā jāatsakās, nu, tad tas tomēr nav labi. Nerunājot nemaz par to, ka nu, attīstības projektiem vispār tad naudas neatliek. Jūs iezīmējat, ka 30 pašvaldībās tā situācija pasliktinās. Droši vien tad varbūt vieglāk ir ieskicēt, kuras tad ir tās, kurām pietiek. Nu, vai tās ir nu, tās mums tradicionāli zināmās bagātākās pašvaldības, Rīgai tuvākās pašvaldības vai tomēr? Nu, tur... Jā, tradicionāli tas ir Rīga pie Rīga. Pie Rīgā virs 10% pieaugums, pat 17-16%. Bet ir arī dažas pašvaldības, kur arī ārpus Rīgas reģiona ap 9% pieaugums, kas ir tāds tiešām nu, labs. Bet lielākā daļa pašvaldība, protams, ir arī tādas, kuras ir ļoti sliktā situācijā. 1,1, 3%. Un es domāju, ka nu, mēs esam tādas neformālas sarunas jau ir notikušas. Visas nedēļas garumā šo trešdienu mums būs nākamais oficiālais saruna rauns. Nu, es domāju, ka tām vis nabadzīgākajām nu, kaut kādas piedāvājumas tiek gatavotas. Tā var saprast. Bet mani ļoti uztrauc tas, ka tas vairums pašvaldību, kas ir vidējās pašvaldības. Līdzīgi, kā mēs runājam par vidusslāni. Ja? Nu, tātad vidusslāniem arī šodien Latvijā ir liels problēmas, jo maksājuma kāpums liels, bet tev nekāda sociālā palīdzība nepienākās. Un arī šīm te vidējām, kurām pieaugums 4%.
5%. Tas nozīmē, ka viņi no tādas veselīgas pašvaldības kļūst arī uz to nabago galu, kas nav labi. Jā, Finanšu ministrijas ap cita, tas piedāvājums esot bijis bagātākajām pašvaldībām palīdzēt tām nabadzīgākajām. Nu, skaidrs, ka tās bagātākās pašvaldības arī ir augsts degunu. Nē, tie ir vēl viens aspekts, ka skaidrs, ka nu, tām nosacīti bagātākajām pierīgai ir savs problēmu loks. Mm-hmm. Jo tur iedzīvotājs skaits aug, bērniem vajag vairāk vietas bērndārzos, skolās tie vecāki galu galā ir neapmierināti, ko tā pašvaldība guļ, kādēļ nav bērndārzā vietas, un šī būvniecība tā atkal maksā ļoti dārgi. Un šīs pašvaldības jau izlīdzinājušas fondā arī iemaksā vairāk nekā gadu iepriekš, jo nu, tas vidējais ienākuma līmenis būtiski kāpj. Un tādēļ pateikt, ka nu, tagad atdodiet vēl tām nabadzīgākajām un nebūvējot tās bērnu vai skolas, citu infrastruktūru, nu, tas arī diezin vai ir pareizi. Jā, tā kā būtu jādomā nevis kā noņemt tām, kurām ir vairāk, Jā. Bet kur rastos līdzekļus tām, kurām tiešām trūkst. Protams, nevis skatās ir tas, ka ilgtermiņā būtu jādomā par pašvaldību ienākumu bāzes palielināšanu, mm-hmm. Lai arī tās pašvaldības, kas ir tālāk no Rīgas, spētu pašfinansēties. Bet tā ir liela politiska izšķiršanās. Tas nozīmē, ka jāatgriežas pie tā, ka no meža resursu izmantošanas daļa naudas paliek pašvaldībai, kas pašlaik vispār nenotiek. Un iespējams no kādiem vēl nodokļiem, vai daļa PVN proporcija vai akcīze. Ja? Un tas tiek atlikts no gada uz gadu, bet skaidrs, ka to nevar paspēt jebkurā gadījumā uz nākamo gadu. Uz nākamā gada vienīgā iespēja ir tomēr papildus dotācija, no valsts budžeta, kas nemaz tiešām nav tik vajadzīga liela. Jo, jā, kāds tur ir tā summa? Jo, lai sasniegtu tos 8%, kas ļautu dzīvot jā. Tā kā šogad, tie 25,5 miljoni. Uz visa lielā valsts budžeta fona tā nav liela summa. Un atcerēsimies, ka pagājušajā gadā šī īpašā dotācija bija 45 miljoni. Tad faktiski par 20 miljoniem mazāk vajadzētu. Ja? Un tā sistēmiskā problēma ir tā, ka mēs vienmēr esam prasījuši, ka, lai šīs te sarunas ar pašvaldībām sāktos laicīgi. Mm. Šis lai mēs sākums laikam nav laicīgi. Jā, nu tāpēc, ka vispirms valdība pieņēma budžeta rāmi, un tad sāka sarunas. Mm-hmm. Un viņi negrib no šī rāmi atkāpties. Mm-hmm. Bet ir acīm redzami, ka tas rāmis šoreiz objektīvu iemeslu dēļ nu, ir jāpastiepi. Bet tā kā tā politiska vienošanās, nu, tad tur pašlaik par niansēm tās sarunas notiek. Kas arī, protams, ir svarīgi. Es arī gribu, protams, paslavēt vienā lietā, kad Finanšu ministrija izdzirdēja to, un kopā ar valsts kasi, ka ļoti liela problēma ir aizņēmuma procenti, kas dažai pašvaldībai ir pieauguši 10-11 reizes. Un tur ir tāda neformāla vienošanās, un es ceru, ka tā pāraugs jau normatīvajās dokumentos, ka nākamgad šo te pieauguma daļu procentos varēs samazināt pamatsumu un to pamatsumu pārcelt uz līguma beigām. Paldies, tas ir tiešām ļoti, ļoti labs pareizs piedāvājums šajā situācijā. Bet nu, tas, protams, nerisina kopumā problēmu. Mm-hmm. Vismaz kaut kāds solīts, jā, bet jā. Tomēr es minēju 25,5 miljonu, tas būtu tas, kas, teiksim, būtu, lai šie 8% būtu nodrošināti. Arī esot ilgstoši viens pašvaldības vadītājs, kā jūs vispār redzat, vai tas tiešām ir tāds ikgadējs finanšu jautājums, vai tomēr tas ir tāds ilgtermiņa politikas jau tāds plašāks jautājums tieši par to, kā tad attīstīt mūsu pašvaldības, kā tad veidot to, lai tiešām pašvaldības pašas pelna un lai nebūtu, teiksim, tā, ka katru gadu budžeta veidošanas procesā, nu, ārkārtīgi liels sadursmes šajos. Nu, pat nesadursmes, tu esi tāda tā kā lūdzēja lomā, nu, un tas nav pareizs, protams. Jā, tas ir, es teiktu, vidēja termiņa jautājums. Ļoti karsts kartupelis, kas katru gadu tiek atlikts. Iepriekšējā valdības deklarācijā pat bija ierakstīts, ka jāveido jauna pašvaldību finanšu izlīdzināšanas formula. Un bija arī pirmā darba grupa, es arī tur piedalījos, arī izteicu savus priekšlikumus. Bet nu sākās šīs te politiskās vētras jaunā valdība un to vienkārši atlika malā. Skaidrs, ka pie tā ir jāatgriežas. Bet atkārtošos, ka nu, pa īstam es domāju, nu, pat viena gada laikā ļoti grūti nonākt pie tāda kopsaucēja, jo tur tas intereses ir ļoti pretējas. Rīga pierīga ir viena Latvija, un viņi, protams, negrib vairāk dot tajā izlīdzināšanā, jo viņiem arī savas problēmas. Un tad ir vidējās, un tad ir nabadzīgās. Kā atrast to balansu, vai to tiešām var ielikt vienā formulā, mm-hmm. Tas ir ļoti liels jautājums. Ja. Un varbūt, ka tur tomēr ir kādi papildus instrumenti arī jāatstāj. Tad nākamais saruna rauns nākamajā nedēļā. Nē, šo trešdien jau 18. ir nākamais saruna rauns, un tad diezgan strauji jāiet uz priekšu. Mēs ceram, ka mums būs arī saruna ar premjerministru, kur vēl stāstīsim šīs visas problēmas, jo ar šādu līmeņu sarunas vēl mums nav bijušas. Un es tomēr ļoti ceru, ka pašvaldības un valsts atradīs kopīgu
valodu, jo tas ir mūsu visu kopā interesēs, mūsu iedzīvotāju interesēs. Lūkosim, kā tad šī balansa meklēšana notiek. Jā, novēlam, lai izdodas tiešām. Paldies, Pildaram, Reģionāla attīstības centra un novada apvienības izpildu direktors Vents Armands Krauklis šorīt pie mums rīta panorāmā.